krasta burvībā neparasti skan. Neparastā klusumā zīmē priekumā. Mirkli iekā vientulībā saldajā var būt. Prieks un skumjas viens pie otra neparasti zūt. Mirkli iekā vientulībā saldajā var būt. Prieks un skumjas viens pie otra neparasti zūt. Nevar paspēt izdarīt, nevar nokavēt, krītot neparastajā, spārnus vaļā vēr. Ieraudzīšu nākam tevi dienās laimīgās, aizmirsis, kad būšu sevi durvīs atvērtās. Ieraudzīšu nākam tevi dienās laimīgās, aizmirsis, kad būšu sevi durvīs atvērtās. Klausies, vai dzirdi vārdus klusējo, kādam tavam pavalstniekam bikli vaicāju. Stāsti, kur gan uzbūvēts ir mūsu gaišais nams, klintītas vai baltās milti acīm neredzams. Stāsti, kur gan uzbūvēts ir mūsu gaišais nams, klintītas vai baltās milti acīm neredzams. Šī svētdiena, otrā pēc svildienām, izcenis nes labā gana vārdu. Tā ir labā gana svētdiena. Es esmu labais gans, teica Jēzus. Labais gans pazīst savas avis, zinatās, jūtās, saprotās un ir gatavs, ja tas nepieciešams, mainīt savu dzīvi un atdot savu dzīvi to dēļ. Kas ir labais gans? Tas ir cilvēks, kurš man palīdz, no kura es jūtu atbalstu, patiesas rūpes, izpratni. Es meklēju labo ganu, tad, kad vairs netieku galā pats, kad vairs nezinu, kur vai eju, kur ir tās zaļās ganības, kad esmu apjucis un dezorientēts, kad neredzu tālāk par šo brīdi un nezinu, vai pietiks spēka rītdienai, man kā ēst ir vajadzīgs tāds cilvēks, tāds eņģevis, tāds gans, kas ir ar tevi, kad raugies uz izrāto tukšumu savā dzīvē. Tāds, kurš nevis kaut ko salabo vai risina, bet ir klāt un palīdz nest šo brīdi. Bildēs un filmās gani un tas, ko viņi dara, izskatās ļoti romantiski, taču būt par ganu ir smags darbs. Arī šo krīzi, lai mazāk justu tās sitienus, esam centušies bieži romantizēt. Esam centušies baudīt laiku mājās, atrast sevi, sakārtot skapjus, izlasīt neizlasītās grāmatas. Taču nu, varbūt ar šo svētdienu, ir pienācis brīdis, kad sākam sāpīgi apjaust, ka šis nav pārgājiens dabā, ar dziesmām un pikniku, jo pamanam, ka līdzās ir cilvēki, kas cieš un mirst. Ne visiem ir privilēģija
būt mājās ar jogas pakvājiņu un platekrānu televizoru. Pirmā eiforija sāk rimties un smiekli kļūst retāki. Un sākam pamazām apjaust, ka šis ir kas cits. Tas ir izraidījums, tās ir bēgļu gaitas, došanās trimdā. Varbūt arī mēs izrādās ceļamies pāri jūrai, lai gan no sākuma likās, ka tikai aizpeldēsim līdz trešajam sēklim. Un mēs nezinām, vai visi nonāksim otrā krastā. Un tad apjaušam, ka to, kas notiek, nav iespējams romantizēt. Jo to, kas notiek, tas rada ciešanas. Bailes nomirt, bailes zaudēt sev tuvos cilvēkus, bailes no nabadzības, bailes par savu eksistenci. Tās pamazām sūcās mūsu vaivā, ar kuru ceļamies pāri vētrainajai jūrai. Mēs nezinām, ko ar to darīt. Mēs nevaram to mainīt. Mēs nevaram izvikties, ka viss būs labi. Mēs varam būt kopā. Mēs varam viens otru dzirdēt vairāk kā līdz šim, viens otram pajautāt, kā tu iet, vairāk kā līdz šim. Mēs varam viens otru nevainot un viens otram nepārmest. Mēs varam būt šajā dievkalpojumā un pēc tam vēl kopā sadraudzībā. Mēs varam nesteigties prom un necensties aizpildīt katru tukšumu. Mēs varam viens otru redzēt. Mēs varam viens uz otru skatīties un apjaust, ka mūsu priekšā nav tikai ekrāns. Tas ir Kristus, kurā atspoguļojas mūsu sejas, dzīves, sāpes, ilgas. Tas ir Kristus, kurā mēs redzam un dzirdam viens otru. Jūs šobrīd skatieties Kristu, jo tur, kur esam kopā, tur Kristus ir mūsu vidū. Dieva Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Labā gana svētdienas psalms ir 23. Kad es to lasu, un visbiežāk es to lasu bērēs, es parasti saku, ka daudzi vārdi Bībelē ir tādi, kurus varam lasīt pirmajā personā. It kā mēs būtu to autori, bet varbūt mēs arī esam. Tajā brīdī, kad šie vārdi sāk izteikt to, ko mēs jūtam, kas ir mūsos, kas grib mosties mūsos, tā arī dzirdēsim šos vārdus,
it kā mēs katrs tos teiktu pats sev. Kungs ir mans gans. Man netrūks nekā. Zaļās ganībās viņš mani gūda. Pie rāmiem ūdeņiem viņš mani ved. Manu dvēseli atveldzē. Vada mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Pat ja iešu pa nāves ieveju, ļauna nebīšos, jo tu esi ar mani. Tavs zizlis un spieķis drošina mani. Tu saklāji gaudu manu naidnieku priekšā. Ar eļļu tu svaidi man galvu. Mans kaus plūst pāri. Patiesi, dāsnums un žēlstība mani pavadīs. Es pārnākšu kunga namā uz mūžu. Gods vai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā iesākumā bija un tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī mēs izsūdzēsim savus grēkus. Mēs esam piedošanas ieskauti. Mēs esam, kas esam, un ar to pietiek. Mēs nevaram pazaudēt Dieva mīlestību, jo Dieva mīlestības kauss ir pilns līdz malām. Jo tas, kas ir bezgalvīgi liels, nevar kļūt ne mazāks, ne lielāks. Sacīsim grēksūdzes lūkšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man kauža sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Un jūs šajā brīdī varat iekšē atbildēt uz šo jautājumu. Vai šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana? Tad aplieciniet to sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis. Kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināt ar Jēzus Kristus nopelnu, tad uz tādu jūs grēksūdzi kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlē, es jums pasludinu Dieva žēlistību un apliecinu, ka esat no grēka atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Dievs kungs, debesu tēvs, mēs Tevi lūdzam, valdi mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam, un tā svēti topam. Uz Jēzu Kristu, Tavu dēvu, vienīgi paļaujamies, un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam. Sargāmies no visas apgrēcības. Kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Ieklausīsimies Jāņa evaņģēlija vārdos šīs svētdienas evaņģēlija tekstā. Jēzus saka, es esmu labais gans. Labais gans atdod savu dzīvību par avīm. Augods gans, kam avis nepieder, redzot vilku nākam, pamet avis un bēg. Un vilks tās sakampj un izklīdina, jo augādzim avis nerūp. Es esmu labais gans. Un es pazīstu savas avis. Un avis pazīst mani, tāpat kā tēvs mani pazīst. Un es pazīstu tēvu un savu dzīvību atdodu par avīm. Man ir vēl citas avis, kuras nav no šīs kūts, arī tās man jāatved,
un tās dzirdēs manu balsi, un būs viens ganāmpulks un viens gans. Āmen. Apliecināsim savu ticību, kopīgi sacīdami apustuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dieva Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Pagājušas sešas nedēļas, kopš lielai daļai no mums dzīve ir mainījusies. Un mēs paši to nezinot, esam pietuvojušies kādam ļoti svarīgam punktam.
Šajā nedēļā apritēja 40 dienas kopš svētdienas, kad vairs nesanākam kopā fiziski. Tas ir zīmīgs skaitlis, kā zinām. 40 dienas var izturēt. Meklējot vecas ģimeņu fotogrāfijas, spēlējot ģitāru uz balkonu, kārtojot māju, lasot neizlasītas grāmatas, apēdot iepirktos krājumus, rodot prieku citus redzēt Zoom sanāksmēs, ieklausieties gudros padomos un cenšoties tiem sekot. Pusotrs mēnesis tas ir apmēram tas laiks, cik daudz viens parasts mūsdienu cilvēks mūsu platumgrādos var izturēt, ka ir bēdīgi, ka daudz kas mainījies, ka kaut kas jāzaudē. 40 dienas ir laiks, kurā vēl joprojām ir viegli ticēt un cerēt, ka beigās viss būs labi. Ka mēs būsim kļuvuši gudrāki, spēcīgāki, transformētāki, iejūtīgāki kā līdz šim. 40 dienas ir laiks, kurā vēl ir viegli ticēt, ka arī šis būs veiksmes stāsts. Katram mums personīgi, sabiedrībai, pasaulē. Mēs gājām cauri sērošanas fāzēm, no sākuma novēgums, ka nekāda vīrusa nav, tad dusmas, ka viņš tomēr ir, tad spēlējām ģitāru uz balkona, tad kritām izmisumā, ka viss ir slikti, un tad jau atkal zeme pie kājām, atkal laimīgi, priecīgi pievāgojušies, jo taču tam visam ir jābeidzās. Mums ir jānonāk visai drīz otrā krastā sapratušiem, ko tas viss mums ir devis, kā tas mums ir mainījis, cik ļoti tas viss mums ir bijis vajadzīgs. Šajās dienās es lasu kādu labu grāmatu par bēdām. Tās autore raksta. Ja pie viņas atnāk cilvēki, kuri zaudējuši sev nozīmīgu cilvēku mazāk kā pirms 2 gadiem, viņa tiem saka, ar jums tas ir noticis nu pat, nav pat pagājusi minūte. 40 dienas ir pilviens jūrā un nav pat zināms kādā. Pirms dažiem gadiem kādā savā lieldienu laika sprediķī teicu, ka Jēzus mācekļiem laiks starp lieldienām un vasarsvētkiem bija dziļas krīzes laiks. Un tās pārmaiņas, kas ar viņiem notika, tikai pamazām ļauj viņiem norientēties jaunajos apstākļos, ārējos un iekšējos. Toreiz gan es vairāk domāju par ticību, par ticības krīzi viņos, jo tā bija vienīga lielā krīze, ko pazina toreiz pats. Tagad man ir citādāk un mums ir citādāk. Mūsu tendence ir lielo piekdienu zaudējuma un nāvas pieredzi tūdaļ pārsekt ar veiksmi, kas atspīd lieldienās. Taču tas nav pareizi. Tas nepalīdz. Nedz 3, nedz 40 dienas pēc tam, kad zaudēts, kas patiešām liels, nekāda veiksme neatspīd. Nekādi secinājumi nerodas. Nekas neatjaunojas. Un nekas neatdzīvojas. Te ir runa par gadiem, un gadu desmitiem var būt. Jā, tad, kad šos lieldienu stāstus rakstīja, gadu desmitiem pēc, tad jā, bija radusies jēga, pamats zem kājām, kopaina perspektīva, nākotnes vīzija. Tad bija radusies pārliecība, mēs jau toreiz redzējām augšām celto. Jau tad viņš gāja ar mums, tikai mēs viņu nepazinām. Mēs redzējām, mēs pieskārāmies, mēs dzirdējām. Tagad, pēc gadu desmitiem, mēs to saprotam. Mēs to atceramies. Bet ne pēc 40 dienām. To mēs nevaram nedz no kāda prasīt, nedz no kāda sagaidīt, nedz censties to kādam noorganizēt. Varbūt tikai šobrīd pēc 40 dienām pamazām rodās nojauta, ka nav labi. Ka viss ir tik slikti, cik ir.
tik slikti, kā mums šķiet. Jo ir noticis kaut kas traks. Tā ir nelaime, kā kāds no jums teica. Daži no mums šajā laikā ir piedzīvojuši to, ko patiešām nekad vairs nevarēs salabot. Dažiem no mums dzīve ir vienā mirklī pārvērtusies murgā. Ir zaudēts tas, kas vairs nekad neatgriezīsies. Daži no mums patiešām ir sāpēs un bēdās. Un tas, ko viņi jūt, ir gaismas gadu attālumā no tā, ko par to domājam mēs. Jo ir sāpes, kurām nekādi uzmundrinājumi un risinājumi nelīdz. Ir sāpes, kuras nevar atņemt un nedrīkst atņemt, jo tās ir vienīgās, kas vispār palikušas. Vispārējais ir tikai nodeva apkārtnē, kura nespēja panest mūsu sāpes un bēdas. Vīruss ir problēma, kuru jāatrisina. Ar vīrusu saslimušie ir jāceņšās izārstēt. Taču tas, kas notiek ar mums, nav problēma, kuru var atrisināt, un arī ne slimība, ko var izārstēt. Tas, kas notiek ar mums, tā ir pieredze. Tas, kas notiek ar cilvēku, kurš nu pat ir zaudējis sev tuvu, cilvēku šīs bēdas, tā nav ne problēma, ne slimība, bet gan pieredze, kas apkārtējiem ir jānovērtē un jāciena, nevis jāatņem, jārisina, jārstē vai jānomierina. Jo ne viss, kas notiek, beigsies labi. Ne katrs zaudējums transformēsies vērtīgā pieredzē. Ne katram mākonim ir zelta maliņa. Jā, varbūt tikai dažiem no mums dzīve šajā laikā ir patiešām apgriezusies kājām gaisā. Varbūt tikai dažiem no mums ikdienas sadzīves priekšmeti ir kļuvuši par artefaktiem no citas dzīves. Taču varbūt šie daži ir gandrīz vienīgie, kuri spēj šajā brīdī mums ko jēgpilnu pateikt. Varbūt tieši šajos dažos mums ir jāieklausās, vai jāieklausās viņu klusēšanā, vai jāpaklusē kopā, jo neviens cits par to, kas notiek tagad, nezina labāk kā viņu. Jā, kaut ko zaudējuši mēs esam visi. Katrs mēs varam viens otram kaut ko pastāstīt, un katrs zaudējums ir tā vērts, vai tam dotu balsi un vietu. Taču es gribu aicināt pievērst mūsu uzmanību nevis tam, ko mēs varam viens otram pastāstīt, bet tam, kas ir tik sāpīgs, ka mēs par to nespējam nerunāt, ne ilgi klausīties. Jo tieši tā arī ir lielākā problēma. Ir zaudējumi, kas ir tik lieli, tik neparasti, tik negaidīti, ka par tiem mēs nespējam runāt un nespējam klausīties. Jo mēs gribam tūlīt tos atvieglināt, noņemt otram sāpes, mierināt. Vai jūs esat kādreiz sastapušies ar tādu pieredzi, ka cilvēki, tad, kad viņi jūs mierina, sūta jums mīļas, kartiņas, īziņas, bildītes, ar taurinīšiem vai varavīksnēm, raksta, cik ļoti jūt jums līdz, novēl jums sāpes pārvarēt un sāpēs nenogrimt, bet, kad jūs to saņemat, tad tas jūs tracina un sanikno. Mierinājumi jūs sanikno, jo tie cenšas mierināt to, kas nav nomierināms. Tie cenšas jums atņemt to, kas nav atņemams. Ja mēģinam sāpes apklāt ar kaut ko pozitīvu, mēs tikai tās vairojam. Tagad pilns internets ir ar šādiem mierinājumiem. Tie cenšas mums pateikt, ka mūsu zaudējumi nav tik lieli, kā mums šķiet, ka mums nevajag justies tik slikti, ka mums ir jāpārstāj justies tik slikti. Nu, tas ir tā, kā kādam, kurš zaudējis tuvu cilvēku teikt, bet jūs taču kopā pavadījāt daudzus gadus. Jums ir jāpārstāj justies tik slikti. Vai arī
jums noteikti vēl būs bērni. Tāpēc jums ir jāpārstāj justies tik slikti, jo mēs gribam, lai viņi jūtas labāk. Taču mēs nesaprotam, ka to gribot mēs devalvējam viņu bēdu lielumu. Mēs sakam, tavas bēdas nav tik lielas, kā tev šķiet, tev ir jājūtās mazliet labāk. Šādi mierinājumi nemierina. Jo mēs drīkstam justies slikti, izskatīties bēdīgi, un nevienam nav citiem tas jāpārmet vai jānorāda. Varbūt vienīgais, kas palīdz, kas mierina, ir, ja mēs kļūstam otra cilvēku bēdu atspūks, spoguls. Kad es redzu un dzirdu kādu, kurš ļauj sevī atspoguļoties manām bēdām, nenotušētām, neizkrāsotām, neatšķaidītām, tad es sastopu kādu, kurš manas bēdas ņem nopietni, tad es tieku ņemts nopietni, un tas palīdz. Pēdējās 40 dienas mēs esam daudz dzirdējuši, kas ar mums notiks tad, kad šis viss beigsies. Bieži to dzird arī cilvēki, kas piedzīvojuši lielu zaudējumu, ka tas viņus padarīs par labākiem, jaukākiem, līdzjūtīgākiem, pilnvērtīgākiem, apgaismotākiem cilvēkiem. Vai arī, ka zaudējums ir beidzot atklājis to, kas tavā dzīvē ir patiesi svarīgs un vērtīgs. Taču šo vārdu neizteiktais pavīkteikums ir, tas zaudējums tev bija vajadzīgs. Līdz šim, redzi, tu nezināji, kas tev bija svarīgs. Līdz šim tu nebija pietiekami gudrs, iejūtīgs, apgaismots. Tev bija vajadzīga šī pieredze, vai augtu, šī mācība, vai nostātos uz pareizi ceļa. Beigu beigās tu esi līdzvainīgs, jo, re, visu man bija jādod tev tādu mācību. Lūk, to grib pateikt šie nākotnes apsolījumi, ar kuriem mēs arī bieži cenšamies viens otru uzmundrināt. Nu, varbūt, ja mūsu dzīvēs plus mīnus viss vēl ir kārtībā, un zaudējumi nav izrāvuši caurumu krūtīs, tad mēs šos apsolījumus uzklausam un varbūt pat mazliet tiem ticam. Taču, ja sirds vietā ir izrauts tukšums, dzirdēt, ka tas ir viss bijis tāpēc, vai tu izaugtu, šķiet absurds un apvainojums un cinisms kopā ņemot. Nevienam no mums nav vajadzīgs nelaimes, lai mēs augtu. Mēs arī pirms visām nelaimēm bijām gudri, apgaismoti, nobrieduši, iejūtīgi cilvēki, kas katrs mēs gājām savu ceļu. Neviens mums nevar pateikt priekšā, ko mēs sapratīsim, kāda būs nozīme, kāda būs jēga. Tikai mēs katrs pats pēc gadiem, bet varbūt pēc gadu desmitiem, mēs varam nonākt pie atziņas, ka mūsu bēdām ir bijusi kāda dziļāka jēga. Neviens mums nevar to pateikt vai uzrasīt priekšā, it īpaši jau 40 dienas pēc, nē. Tāpēc, kad 40 dienas ir pagājušas, mums katram pašam ir jāuzņemās atbildības saprast, kas mums palīdz un kas nē. Kas mūs mierina un kas nē. Kuri mums palīdz un kuri nē. Un ja mums kāds mierinājums šķiet falšs, tad tāds tas arī ir. Jo mums vajag patiesu klātbūtni, mūsu bēdu atspoguļošanu un līdziešanu, nevis pamācības. Kā mums var palīdzēt vildienu laiks? Nu, tikai tad viņš var mums palīdzēt, ja mēs aptveram, ka evaņģēlijas nav veiksmes stāsts un transformācijas vēsts par to, ka viss beigās beidzas labi. Happy end stāsts, tas evaņģēlijas nav. Un tieši tāpēc tas tik ļoti mums ir vajadzīgs, jo mums var palīdzēt tieši šādi stāsti, kuri nebeidzas ar teikumu, ka viņi dzīvoja laimīgu līdz mūža galam. Evaņģēlijas nav pasakas, kas vienmēr beidzas laimīgi. Mums pārāk daudz ir veidojuši stāstu ar laimīgām beigām.
Tāpēc arī mēs esam ticējuši, ka grūtībās mēs augam par labākiem cilvēkiem, neļaujam šīm grūtībām sevi nosviest pie zemes, bet ja arī tas tā notiek, tad tūdaļ ceļamies augšā. Tāpēc mēs nespējam dzirdēt par vietām, kuras nevar salabot, par sāpēm, no kurām nav atpestīšana. Bet realitāte ir, ka ir dzīves stāsti, kuros ne viss beidzas labi. Vai cik kartiņas ar taurinīšiem un varavīkstēm mēs tiem sūtīt. Mēs augstam pēc evaņģēlija. Pēc stāstiem, kas atbilst mūsu dzīves realitātei, nevis stāst mums pasaks par to, ka viss būs labi. Mēs augstam pēc stāstiem, ar kuriem rezonē tas, ko jūtam. Mēs esam izsaukuši pēc stāstiem, kuros darbojas cilvēki, kuriem sāpes ir pārklājušas visu, kas ir. Pēc stāstiem, kuros brūces paliek. Un Jēzus ir miris. Un tikai pēc gadiem mēs apjaušam, viņš ir dzīvs. Mēs augstam pēc stāstiem, kuri no mums neprasa sāpes pārspēt, bet gan māca mums spēt tās nest un izturēt sevī un citos. Un apjaust, ka bēdas nav pārejoša un viegli transformējama parādība. Un neviens nevar citam pārmest, ka viņš nesako kādām pakāpēm vai fāzēm, lai tikai ātrāk tiktu uz priekšu. Es domāju, ka būt drosmīgam un garīgi stipram nav spēt pārvarēt sāpes vai pārvērst tās dāvanā. Drosme ir spēt pamosties no rīta arī tad, ja tavs mīļotais cilvēks vairs nekad nepamodīsies. Drosme ir spēt ieklausīties savā sirdī arī tad, ja tā sabirzusi tūkstoši čembās un nekad vairs nesavienosies kopā. Drosme ir dot sāpēm visu telpu, kas tām ir nepieciešama. Drosme ir stāstīt to, kas ar tevi noticis. Tas ir evaņģēlija stāsts. Tas dara mūs garīgi stiprus. Kristus ir labais gans, kurš meklē pazudušos. Bet varbūt tos, kuri zaudējuši pašu lielāko. Viņš atdod visu savu dzīvi, lai tas, kurš zaudējis, varētu dzīvot. Tomēr jaunā derība, kā dzirdējām, zina arī citus ganus, kuri sev paši rūp vairāk nekā avis, kuras tiem būtu jāgana. Kā vai zina, kā vai atšķir viens no otra? Un man liekas, ka ļoti zīmīgi atbildi mums sniedz otrs evaņģēlija teksts šai svētdienai, ko es nenolasīju. Bet jūs to zinat, tas ir par Jēzus mācekli Pēteri pēc augšām celšanās, kuram Jēzus trīs reizes jautā, pēc kārtas pārjautā, vai tu mani mīli? Un tikai tad, kad trešo reizi Pēteris ir atbildējis ar jā, Jēzus saka, tad gani mana savas. Kas ir labais gans? Tas, kurš mīl to, kas ar tevi notiek. Labais gans ir tas, kurš mīl to, kas notiek tevī, kas šobrīd tevī notiek, kas ir ar tevi tur, kur tu esi šobrīd, un ar kuru kopā esot, tu sāc nojaust, ka vai arī ir pasauli kājām gaisā. Un nekas vairs nebūs tāds, kāds bijis, un daudz kas nebūs nekad vairs labi. Arī šādā pasaulē dīkst zāle. Arī šādā pasaulē var būt zaļas ganības. Kaut kas zaļš pēc ziemas parādās arī drupās. Un tur, kur viss ir izdedzis, arī bēdās. Jo bēdas arī ir mīlestība. Tikai bēdas ir mīlestība savā vismežonīgākajā formā. Āmen. Māci man ticēt, kungs, māci man lūk, bērnišķi ticēt un bērnišķi lūk, vai dienas
saulainās, vai prieka dzīvē mās. Sirds lai tev uzticas, māci man lūd. Vai dienās saulainās, vai prieka dzīvē mās. Sirds lai tev uzticas, māci man lūd. Māci man ticēt, Kungs, māci man lūd. Mūžīgu svētību dvēselē gūd. Kungs, tu mans pestītājs, vienīgais žēlotājs un ceļa rādītājs, māci man lūd. Kungs, tu mans pestītājs, vienīgais žēlotājs un ceļa rādītājs, māci man lūd. Māci man ticēt, Kungs, māci man lūd. Dzīvot, kā vēlies tu, māci man lūd. Dod gaismu tumsībā, ved ceļā pareizā, sniedz roku palīgā, māci man lūd. Dod gaismu tumsībā, ved ceļā pareizā, sniedz roku palīgā, māci man. Māci man ticēt, Kungs, māci man lūd. Ticēt, kā bērni tic, bērnišķi lūd. Kā bērns tev pieglaužos un droši paļaujos, tev vienam uzticos, māci man lūd. Kā bērns tev pieglaužos un droši paļaujos, tev vienam uzticos, māci man lūd. Kā bērns tev pieglaužos un droši paļaujos, tev vienam uzticos, māci man lūd. Kā bērns tev pieglaužos un droši paļaujos, tev vienam uzticos, māci man lūd. Kā bērns tev pieglaužos un droši paļaujos, tev vienam uzticos, māci man lūd. Šajā brīdī, mīļie draugi, mēs Dieva rokās liksim visus, kurus mēs katrs nesam savās sirdīs. Gan tie no jums, kas šo skatāties šobrīd šajā svētdienā, bet arī tie no jums, kas to skatīsies vēlāk. Mēs liekam Dieva rokās cilvēkus, kas mums ir dārgi un nozīmīgi. Mēs lūdzam arī par mūsu baznīcu un draudzi, par visiem, kas tajā kalpo, par visiem, kas to vada. Bet jo īpaši mēs Dieva rokās gribam likt tos, kas mums ir uzticēti, lai mēs kopīgi viņus ņemtu uz saviem pleciem un nestu Dieva priekšā. Un tā mēs lūdzam par Lauru, par Edīti. Dieva rokās lieka Martu, Rudīti, Ingu un Terēzi, Ešviju, Uģi, Svetvanu, Sanitu, Daci un Gustu. Mēs lūdzam par Tatjanu, Elizabeti, Olīviju, Ivitu, Inesi, Žani un Kristīni.
Un Dieva rokās mēs arī liekam mūžībā saukto Edvīnu Pūli, kurš miris 14. martā, un aizlūdzam par viņa tuviniekiem, draugiem, par visiem, kas pēc viņa sēro. Un vai šajā brīdī mūs arī stiprina šīs svētdienas lozungu vārds no Jonas grāmatas, kur Jona tā saka. Savā postā piesaucu kungu, un viņš man atsaucās. No pekves vēdra brēcu, tu izdzirdēji mani. Tu izdzirdēji mani. Un šajā brīdī es vēlos kopā ar jums sacīt vienu lūkšanu, kas ir no vienas grāmatiņas, Ķeltu vakara lūkšanas. Šo lūkšanu jūs arī varat sacīt iekšē līdz. Mana dvēsele ir izslāpusi pēc Dieva, pēc dzīvā Dieva. Kā briedis brēc pēc ūdens upēm, tā mana dvēsele brēc pēc Tevi, saka Dievs. Pateicos Tev, ak mūžīgi vaipnēs Kristu, par to, ka pacēli mani no pagājušās nakts tumsības viesmīlīgajā šīs dienas gaismā. Tu man iedves dzīvību, sniedzot man runu, sajūtas ilgas, sniedzot man domas un darbību. Mans gods un svaba būs tāda, kā tu vēlies. Tu esi mana ceļa nospraudējis, lai es nonāktu, kurp tieku vests. Kristus rūpes ir ar mani, Dievs mani sargā, atbalsta mani, aizsargā mani no grimšanas un briesmām un pazušanas. Žēlastības Dieva evaņģēlijas no galvas līdz kājām. Kristus evaņģēlijas esi manas miesas apmetnis. Lai viss, ko es runāju, ir man par svētību, ak kungs. Lai viss, ko es dzirdu, ir man par svētību, ak kungs. Lai viss, ko es redzu, ir man par svētību, ak kungs. Lai viss, ko es jūtu, ir man par svētību, ak kungs. Lai katrs solis, ko speru, ir man par svētību, ak kungs. Lai pa taviem ceļiem, ak mans Dievs, ne pa maniem norit mans ceļš. Vadi manu sirdi, vai tā pieder tikai Tev. Kristus nāvi, lai es pieminētu, mana paša nāvi atcerētos. Kristus mīlestību, lai es justu, sniedz man savu pilnību un vadi mani katrā manas dzīves ceļa pagriezienā. Lielais patvēruma Dievs, lielais sargāšanas Dievs, sniedz man Tavu svētumu un Tavu mieru. Vadi šo manu sirdi, lai tā pieder tikai Tev, lai es atrastu ceļu uz godības vārtiem. Āmen. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Tas kungs Tevi svētī un Tevi pasargā, tas kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs, tas kungs pacēja savu vaigu uz Tevi un do Tev mieru, tagad un vienmēr un mūžīgi. Āmen. Tu esi kungs.
zvaigznē pāri virstaliņā gaismu klāt. Tā dienu naktī mirdzēt nekad nepārstāt. Šī mazā saulē sasilda, kā zeme sals, dzīvība tā elpā. Mana balss. Paraugos, kā debes teiktā pasakā, mans gars ar zvaigzni vienā savijās. Paceļ pāri domām, pāri koku galotnē, kad nakts ar savu tusu ienāk dvēselē. Zvaigznē tuvu eņģeļiem dzīvo tā, visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Zvaigznē tuvu eņģeļiem dzīvo tā, visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Spēks ar nespēku te roku rokā stāv. Mēnesis nobālis aiz koku zariem, tik svaigs ne manā viena zilā klājumā. To sajūtu ar sirds pukstiem un pirkstu galiem. Zvaigznē tuvu eņģeļiem dzīvo tā, visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Zvaigznē tuvu eņģeļiem dzīvo tā, visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Zvaigznē tuvu eņģeļiem dzīvo tā, visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Zvaigznē tuvu eņģeļiem dzīvo tā, visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Visiem pietiek gaismas tavā klusumā. Visiem pietiek gaismas tavā klusumā.